Mūsu raidījuma skatītājs Andis uzdod tādu jautājumu. Kādēļ kaimiņu valstī Lietuvā ekskluzīvu gaļu kā truša, zos un tīteri var nopirkt jebkurā lielveiklā? Savukārt mūsu valstī, mūsu veikalos, tā ir deficīta preci un var nopirkt tikai specializētos veikalos. Vai veikalos var vienkārši nopirkt trusi, zosi, tīteri? Es teikšu tā, ka diezgan pagrūti, jo dažreiz man nāks pirkt lielu to daļu pilnu trusi. Bet, principā, filēju vai truša filēju vai gandrīz nav iespējams dabūt. Apskatot lielveikalu plauktus, secinām, ka trusi var nopirkt tikai hipermārketos. Mazajos veikalos garausis tā noslēpts, ka atrast neizdodas. Kāpēc tā? Ar ko tad lietuvieši labāki par mums? Rimī veikalos, gan lielākajos, gan mazākajos veikalos ir pieejams gan trušu kājas, gan pīles, gan veselos gabalos, gan sagrieztos gabalos. Viss ir atkarīgs no tā, cik daudz vietas tiek atvēlēts konkrētai produktu grupai. Un mēs arī skatāmies to, kāds ir pircēja pieprasījums. Plaukti teju vai lūst no cūkaļas un vistas gaļas pārpilnības tirgotājs saka, pats pieprasījums, tāds piedāvājums. Es domāju, ka vistas ir visliesākā un, nu, manuprāt, arī garšīgākā. Man garšo vistas gaļa un lielop gaļa vislabāk. Es izvēlētos tomēr tītaru. Jo? Man liekas, ka tas tomēr tāda veselīga gaļa. Bet vai truša, tītera un zos gaļa patiesi ir mūsu veselībai labāka par ierasto ruksīti vai vistu? To noskaidrosim laboratorijā ar eksperta pārtikas ķīmiķa palīdzību. Pēc ķīmiska viedokļa tas ir mīts, jo mēs skatījām, cik ir holesterīna arī vai ne, tad lielo paknās, piemēram, ka skaidrīt, holesterīna būs daudzreiz vairāk vai ne, simtos, jā, bet zem simta būs tajās pat, nu, parastā gaļa, vai tā ir cūgaļa šķintīts, vai kaut kāds tur holestīri ir mazāk. Lai arī vistas, tītera un truša gaļa ir liesākas, speciālists laboratorijā novērojas, ka vistas gaļā ir maz obaltumvielu, daudz ūdens. Jā, ir vistiņa vai nu augšanas laikā, jeb pēc viņas pārstrādes kaut kā piepumpēt ar ūdeni, tad attiecība būs par sliktu. Obaltumvielām, ja? Obaltumvielās būs mazāk, ūdens vairāk būs. Tā ir vairāk ūdens, ja viņu vairāk apēdīs, arī beigās arī tas pats viens sanāks. Arī. Varbūt varēs arī treknāku, bet mazāk viņu ēst arī. Ja cūgaļu vai vistas gaļu vēl vidējais latvietis var nopirkt arī ikdienā, trušu pīļu un tīteru gaļa ir padārga. Cik jums kilogramā truši maksā? 12 eiro, bet viņi ir tiešām svaigi, labi. Mēs kepings pat negriežam nos, lai cilvēki redz, ka tie tiešām ir truši. Lielveikalā trusis bez ķepiņām maksā aptuveni 8 eiro kilogramā. Kur jūsuprāt ir visveselīgākā gaļa? Kur? Kura? Es domāju, ka tītariņš. Bet tītara gaļa, kura vienmēr tik uzskatīta par vienu no visveselīgākajām gaļām, arī neiztur mūsu speciālista kritiku. Obaltums viss ir tā kā pārējiem, bet holesterīna, diemžēl, tītars satur vairāk. Tātad tiem, kam ar asinsvadu slimībām problēmas vai ir jāuzmanās, tātad tītara gaļa nemaz nav tā labākā. Atbildot uz skatītāju Anda jautājumu, kāpēc, piemēram, Lietuvas Rimī veiklos trusi var nopirkt lētākā Latvijā un truša gaļā ir plašāks sortiments, Rimī pārstāvis skaidro. Tā kā Latvijas truša audzētāji pagaidām nespēja nodrošināt Latvijas veikalu tīklu pieprasījumu, trušu gaļu Latvijai piegādā Lietuvas zemnieki un aptuveni 1 eiro lielu atšķirību par gaļas kilogramu veido ceļa izdevumi. Centrāla tirgu var nopirkt visu – pīles, zosis, aitas, liellopus. Un arī ir tāds interesants piedāvājums, ja paskatāmies, piemēram, jaunlopu sēklinieki, jaunlopu astes, jaunlopu vēderplēvi, un cilvēki visu to pēr. Viņiem garšo.